Esiet sveicināti dzīvības skatītāji. Lūk, šodien mēs esam šeit izstāžu zālē Ķīpsla, kur ir daudz cilvēku blakus daudz, daudz grāmatām. Reiz gadā notiek milzīga izstāde, kur ir ļoti daudz grāmatas un nevelti. Šis gads ir pasludināts par lasīšanas gadu ar devīzi vairāk nekā viena dzīve. Jā, tiešām tā varētu būt, jo es, kad lasu grāmatu, es taču šekoju līdz varoņa piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem, kļūdām, salīdzinu to ar savu dzīvi. Sanākais dzīvo ne tikai savu dzīvi, ne tikai vienu dzīvi. Un man šodien padomā ir septiņi brīnišķīgi notikumi, par kuriem arī stāstīšu raidījuma gaitā. Un pirmais no tiem būs sekojošs. Pastāstīšu jums, kurš tad iegūs balvu komentāru konkursam vērtējas skatītājs. Lūdzām visu februāru jums sūtīt komentārus par Elizabetes Gilbertes romānu Ēd, lūdzies, mīli. Komentāri bija gana interesanti, un reiz raidījumā es jums solīju, ka mēs uzvarētāju izlozēsim. Jo kā var pateikt, kurš ir labāks? Kā piemēram palasīšu. Līga raksta šādi. Tā ir iespējams vienīgā grāmata, kurā nepārtraukti gribējās kaut ko pasvītrot un atzīmēt domas. Man šķiet interesants mājas atzinums. Šī grāmata jālasa īstajā brīdī, kad dzīvē pašam gribas aizmukt prom no tagadnes. Bet tāpēc jau nav jābrauc ne uz Itāliju, ne Indiju, ne Indonēziju. Izbaudīt ēdienu un mīlestību var arī tepat, arī atrast savu dievu. Vajag tepat. Nu ko, noskaidrosim, kurš tad iegūs lasītāju balvu. Ir Imanta Ziedoņa grāmatu Jūras zemē Latvijā. Šeit ir visi interesantākie komentāru autori. Dodamies noskaidrot balvas ieguvēju. Labdien, es atvainojos, drīkst palūkt jums izvilkt vienu laimīgo. Jā, protams. Paldies jums. Un tātad mūsu konkursa uzvarētāja ir, vai uzvarētājs, Anna. Anna, mēs lūdzam jums atrakstīt savu telefonu numuru uz ekrānā redzamo e-mail adresīti reklama@zvaigzne.lv. Un jūsu balva ir Rimanta Ziedoņa grāmata Jūras zemē Latvijā. Bet, miļa skatītāji un lasītāji, arī šī grāmata ir Marta grāmata, par kuru mēs gaidīsim jūsu komentārus. Tā kā droši lasiet, rakstiet un varbūt kāds cits iegūs jau jauno balvu. Adresīti Zvaigznes mājaslapā ar sadaļu TV dzīvīte vērtē lasītājs. Lūk, notikums numur 2. Volkswagen Polo, jauns, saimnieku gaidošs. Kā jūs varat kļūt par saimnieku šai mašīnai? To zin tikai un vienīgi pagaidām vija. Volkswagens jau 5. Gadu grāmatu lasītājiem dāvina mašīnu. Man gan jāsaka, visus iepriekšējos gadus mašīnu ir laimējušas un grāmatas ir lasījušas sievietes. Varbūt tāpēc es par tehniskajiem dotumiem neko nestāstīšu. Vienkārši teikšu, ka mašīna ir lieliskā krāsā – oranža. Nu tāda ķieģeļu, skaista, piesātināta krāsa. Nopērciet un izlasiet 4 grāmatas, un jūs iegūsiet šo mašīnu. Turklāt Tallinn dāvina vēl 4 braucienus uz Stokholmu. Šo lielisko Volkswagen Polo jūs varat iegūt. Ja jūs nopērkat 4 grāmatas ar akcijas uzlīmi – Zvaigznes, Jāņa Rozes, Valtera un Rakus grāmatnīcās un citās grāmatnīcās, kuras piedalās akcijā, un jūsu īpašumā būs šī brīnišķīgā, oranžā, skaistā mašīna. Un viss, kas jums jādara, vienkārši jālas. Pa to laikamēr esam pie loterijām sāk jau pulcēties rakstnieka skarbā Federika Beigbedera cienītāji vai varbūt pat pretinieki, kas izlasījuši visai nektaktiski un vietām pat bezkaunīgi rakstīto grāmatu. Grib viņu izjautāt vai pateikt acīs visu, ko par viņu domā. Kamēr visi pulcējās, es jautāšu Vijai Kilbokai, kāpēc viņi izdeva tieši šo grāmatu un ar ko šī grāmata satricināja tieši tevi? 14,99 eiro ir pirmā grāmata, ar kuru Frederiks Beigbegers kļūst pazīstams. Un viņu par šo grāmatu padzen no darba reklāmas aģentūrā. Grāmatas galvenais varonis Oktāvs Parango atmasko reklāmas pasauli. Un nu šajā grāmatā palīgā piedod, Oktāvs Parango atgriežas. Un nevairs kā reklāmists, bet kā modeļu mednieks. Viņa uzdevums ir sagūstīt stirniņas cilvēku zoodārzam. Panākt, ka 3 miljārdi sieviešu grib līdzināties vienai, tai, kura būs kosmētikas firmas seja. Atmaskojoša grāmata, patiešām skarba modeļu biznesa, kosmētikas biznesa, kosmētikas, kuras piedevas, kas šeit ir nosaukts un kuras jūs atradīsiet uz daudzām krēmu kārbiņām, kas patiesībā izraisa olšūnu un krūts vēzi.
Grāmata šokē liek mums domāt un ieraudzīt to pasauli, kura mums ir tepat līdzās un ļoti bieži ienāk arī mūsu dzīvēs. Es biju atradu fragmentu, kurā var saskatīt mūsdienas pasaules pretrunu ar kristīgo tēvreizi. Neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Vaiprātīgs sauklis. Mūsdienu pasaule dzīvo akurāt pretēji. Gandrīz visiem, ar kuriem kopā strādāju, maksā par to, lai cilvēkus pakļautu kārdinājumam. Mūsu darbs ir kārdināt. Patiešām viņš nosauc šo postkapitalistisko sabiedrību par komerciālo utopiju un par sevi kā par reklāmistu galvenais varonis saka, tā es mīrīgā garā piestrādāju, lai visas pasaules vīriešos izraisītu vēlmi gulēt ar bērniem. Tā tad kārdinājumu mūsdienu samaitātajā pasaulē. Turklāt darbība notiek Krievijā. Krievijā, kur meitenes, kā saka Frederiks Beigbegers, ir vesela tautsaimniecības nozare. Paldies! For inviting me. Tagad, kad man apritēja 40 gadu. Tagad, kad man apritēja 40 gadu. Es zaudēju prātu. Because it's the story of Tas ir stāsts par to, kā viņš jutās, kad viņš kļuva 40 gadu vecs. You know 40 is that age where you are not Jā, 40 gadu vecumā cilvēks vairs nav jauns, bet viņam nepatīk novecot. And all men hate to become 40. Vīriešiem uznākas, kā tu varētu nosaukt par pusmūža krīzi. Crisis. When I was writing this book, I got Kad viņš rakstīja šo grāmatu, tā bija viņa otrā šķiršanās. Un tādēļ šī grāmata ir par attiecībām starp vīrieti un sievieti, un viņa ir agresīva grāmata. It's very aggressive for women because I'm a man. Why do you challenge the reader showing so forbidding and some scandal scenes or facts in your book? You know, because I don't want my book to be boring. I'm always trying to imagine crazy stuff because I don't see why buy books that are normal. I always like mad novels who say crazy things. So that's why. About your autobiography in this book, is it half or more? Because you want to know if I slept with a 40. No, of course not. So the answer is no, unfortunately, but no. Yeah, I make it up. I used a lot of things that I heard in Russia. I think writers are like spies. Of course. They listen to everything and take notes, and after that they make books with it. I think that there are many parents who wouldn't like that their teenage children read this book. What do you think about it? I'm very proud of that. And whom do you believe in life? Whom? Unfortunately, I don't believe in God. I wish because my life would be much easier. I would know the meaning of life. But since I don't believe in God, who do I believe in? Maybe my daughter. She's 10 years old and everything she says, I believe her. She's raising me. I'm not raising my child. My child is raising me. Šodien vēl viens nebijis notikums. Frederika Beigbegera roka tiks atlieta un izveidota plāksne, kura tiks piestiprināta pie apgādes zvaigzne ABC sienas. Un šādā veidā ar šo atlējumu tiek uzsākta jauna zvaigžņu galerija. Mēs esam pārliecināti, ka tur būs daudzu slavenu rakstnieku rokas atlējumi. Tās ir rokas, kuras rada nozīmīgus literārus darbus. Kurš viņi? Ir? Yes. Neviens nepajautāju. With hand? Yeah. Maybe this. Okay. Okay. Thanks. Paturi. I don't want to stop, I want to stay. Thank you. Yeah. I feel like I'm in Hollywood. Piektais notikums stāv pie latviešu autori bērniem stenda un noteikti vairāk pasāstīs patvī. Latviešu autori bērniem tā arī sauksies šis gads zvaigznē. Mēs esam izsludinājuši konkursu, literāru konkursu. Lūdzu, rakstiet mums, sūtiet stāstus, romānus, bilžu grāmatas, kas ir domātas bērniem un jauniešiem. Sadarbībā ar Nacionālo teātri
jūsu uzvarējušais darbs varbūt tiks uzvests arī uz skatuves. Mēs sadarbojamies arī ar hokeja klubu Dinamo un arī hokejisti šogad reklamēs uzvarējušās bērnu grāmatas. Bet ar iepriekšējos gados ir notikuši konkursi un nu pat ir nācis klajā Lauras Dreižas romāns Pūķa dziesma. Šo romānu mums manuskriptā atnesa lielā kopējumā papīra tādā kastē un žūrijas komisijas locekļi dabūja izlasīt šo romānu un teica, ir ļoti labi. Laura Dreiže šobrīd studē franču filoloģiju. Viņa ir bijusi Harija Potera fane un viņa raksta fantāzijas žanrā. Patiešām interesanti visiem, kuri mīl lielas piedzīvojumiem bagātas grāmatas. Mazākiem bērniem Māris Rungulis un māksliniece Agija Staka ir radījuši grāmatu Olu skola. Un atceries, Andri, mēs šo grāmatu jau rādījām zīmējumos, un tagad tā ir tapusi, un tieši jāsaka, pirms lieldienām. Pusaudžiem grāmata Maijas Laukmanes svītra pāri. Maija Laukmane ir jau pieredzējusi literāti, rakstījusi dzeju un arī prozu. Galvenā varone ir skolniece Dzelde, prātīga, kārtīga. Viņa sāk saņemt izziņas, kuram gan negribas saņemt jaukas, nezināma cilvēka sūtītas izziņas. Bet grāmatā ir ne tikai jaukas lietas, ne tikai par mīlestību un uzticību. Šeit ir arī par ļaunprātību un nodevību. Tāda, kāda ir skolas dzīve. Un vēl manais muguras ir ļoti liela. Es jau pārbaudīju arī smaga grāmata. Bērniem skaitāmi dzejoļi. Vija, varbūt nedaudz par šīs grāmatas saturu. Ķīpseles grāmatu svētkos notika bērnu dzejas antoloģijas atvēršanas svētki. Ar to arī mēs iesākām šo gadu latviešu autoru bērniem. Klāt bija paši dzejnieki, bija arī daudz bērnu. Un bērni skaitīja dzejoļus no šīs grāmatas. Rāpo, rāpo, tārpīčās. Rāpo, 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 kuram garšo grāmatas. Reiz dzīvoja kāds tārpiņš, kas ēda grāmatas. Viņš lasīt nemācēja, bet burtus grauza tas. Viju, vai tu arī pati skaitīji kā dzejoli? Jā, es pastāstīju par diviem saviem vilku suņiem, kuri patiešām baidās no kaķiem un par patiesu notikumu no dzīves un noskaitīja Raiņa dzejolīti. Kaķinītei bērni bija, nu jūs suņi sargaties. Šajā grāmatā šis dzejols ir. Jā, nu lūk, kopā šo grāmatu izdošanu domā dzejniece Māra Cielēna. Noskaidrosim tūlīt pat. Pirmais iespējas ir, ka tā ir tiešām smaga, bieza, ļoti pamatīga. Tā ir tik tāda sajūtisks iespējas. Jā, es tiešām to turu rokā gandrīz pirmo reizi. Un es nebiju gatava kaut kam tik lielam. Es domāju, ka tas būs tāds samērā neliels krājums. Un tur ir pamatīgi ko pētīt, bet pirmais iespējas, protams, ir ļoti labs. Sevi arī atradāt? Es atradu sevi. Manas tur ir samērā daudz, bet ne jau tas ir svarīgi. Es domāju, ka ļoti svarīgi ir tas, ka tur ir aptvērti ļoti daudzi latviešu dzejnieki. Un tas ir svarīgi, es domāju, ne tikai skolā, ne tikai vecākiem, ne tikai bērniem, arī pašiem rakstniekiem tas ir svarīgi. Es domāju, ka to lasot, skatoties, atceroties kādus dzejoļus, teiksim, es domāju, ka es sajutīšu to kaut kādu tradīciju, kaut ko tādu. Sajutīšu varbūt arī to, kas ir katram savs, citādāks, un tas ir svarīgi. Rakstītājam tas ir svarīgi. Grāmatu drauga solījums. Mani sauc Evelīna. Man ir? 6 gadi. Man ļoti patīk grāmatas. Es mācos būtīs. Un drīz mācīšos lasīt. Gribu izlasīt daudz grāmatu. Grāmatas vienmēr būs mani labākie draugi. Šī būs pirmā grāmatiņa, kuru apsolos izlasīt. Paldies, lieliski! Un lūk, šī ir tava pirmā grāmatiņa, kuru tu apsolies izlasīt. Paldies tev! Tā kā apgādes zvaigzne ABC izdod ļoti daudz, ļoti skaistas krāšņas bērnu grāmatas, mēs arī rūpējamies par to, lai augtu jaunā lasītāja paaudze. Tāpēc ir burtiņskola Kivi un tāpēc lūk šis svērests, šis solījums.
bērns atnāk pie mums, viņš var izvēlēties savu pirmo grāmatu, ko viņš ir apņēmies izlasīt. Un, protams, ja ar lasīšanu vēl tik labi neveicās, var arī pamācīties jautrā, rotaļīgā veidā, nodarboties ar lasīšanu, ar burtu mācīšanos, rakstīšanu. Laipni lūdzam! Labi, ka ir tādi bērnu solīmi, labi, ka zvaigznes iemūžina savu roku, bet es arī jums, cienījamie skatītāji un lasītāji, gribu dot iespēju iegādāties šo pretrunīgi vērtēto autoru Frederiku Beigbederu grāmatu palīgā piedod savā īpašumā ar 15% atlaidi. Jūs esat ievērojuši, ka mēs pasakam paroli un visos apgādes zvaigznes ABC veikalos pasakot šo paroli, jūs šo grāmatu varat dabūt lētāk. Un nu ko, 7. Notikums laiks parolei. Un kā raksts pats autors, cilvēces sevi pati iznīcina. Iespējams, ka pasaules gals ir tuvu, taču tā vēl nav katastrofa, jo gals ir sākums. Un lūk, parole ir gals ir sākums. Atcerieties, ka gals ir sākums un šo grāmatu ar 15% atlaid visos zvaigznes ABC veikalos visu nākamo nedēļu. Bet nu kā, izstāde ir kaut kam beigas un jaunu darbu sākums. Novēlu jums visu labu un drīz jau tiekamies. Vēl gribēju pateikt jums, ka raidījumu dzīvīti varat noskaties, ja kurā jums pieejamā laikā internetā, Zvaigznes ABC vai dzīvītes mājaslapā. Ir zināms, ka cilvēka organismā nepieciešams magnīs, jo magnīs piedalās šūnu augšanas regulēšanā. Tas nepieciešams visos olbaltumu sintēzes posmos. Ja trūkst magnīs, parādās muskuļu spazmas, krampji, nogurums, bezmiegs, sirdsdarbības traucējumi. Preparātus mēs visbiežāk iesakām nogurušiem cilvēkiem, iesakām cilvēkiem, kuriem ir stresa izraisītas sekas, cilvēkiem pie fiziskām aktivitātēm, pēc fiziskā aktivitāšu pārslodzēm un arī iesakām atveseļošanās periodā. Cilvēku daļa pie mums arī pēdējā laikā griežās tieši ar stresa izraisītām sūdzībām, veselības problēmām. Un mēs noteikti iesakām magnija preparātus, tas būtu varētu būt viens no pirmās izvēles preparātiem. Latvijas aptiekās nu var iegādāties drošu un efektīvu medikamentu magnija deficīta novēršanai – Magne B6. Tas ir pieejams trīs formās – tabletēs un ampulās, kuras sastāv no magnija un B6 vitamīna, kurš savukārt palīdz magnijam uzsūkties zarnās. Magne B6 novērtējuši arī tā lietotāji. Nu, manā dzīvē ir bijis pozitīva pieredze ar Magne B6. Pirmā pieredze man bija pagājušā vasarā, kad man sāka sāpēt kāju pēdas un parādījās arī sāpes ikru muskuļos. Sākumā likās, ka tas nav nekas nopietnis, ka tas ātri pāries, bet tad, kad krampi man traucēja naktīs gulēt, es devos pie ārsta. Un ārsts man ieteica Magne B6, jo Magne B6 mazina krampjus. Un tiešām, pēc tāda neilga perioda, jā, sāpes mazinājās un arī krampi izzuda, un es biju ļoti tāda apmierināta. Magne B6 ir piemērots dažādām vecuma grupām, kā arī bērniem, kur sasnieguši 10 kg svaru.